Indriķis Ģēlzis ir viens no māksliniekiem, kam izveidojusies starptautiski novērtēta karjera. Viņa darbi izstādīti Beļģijā, Šveicē, Čehijā, Zviedrijā, Nīderlandē, Lielbritānijā, ASV un citviet. Šobrīd Rīgā apskatāma viena no vērienīgākajām mākslinieka personāla izstādēm, kas zem nosaukuma Ūdeņaina dienas atstiņa apvieno darbus, ko papildina gaismu un audio instalācijas. Par iedvesmu kalpo Baltijas jūra, un es izmantoju publisko peldbaseinu kā alegoriju Baltijas jūrai, kas tālāk pārto par kibertelpu, kurā ir zināmi tādi tā kā tie režģa tīklojumi, kurā tiek attēloti informācijas dati. Ar izstādes nosaukumu Ūdeņaina dienas atstiņa mākslinieks simbolizē aizmiglotu skatu, tādā veidā iezīmējot sajūtu, kas aktuāla esošajā laikā un Latvijas geogrāfiskajā situācijā. Kopš esmu atgriezies Latvijā, tad es vēlējos tā kā paanalizēt, pavērot vietu, no kurienes esmu nācis, kāda man ir kultūrālā piederība, ko ir darījis man ģimene, un kas ir veidojis man kā personību, un tad tā vēlēs būt tā kā patiesi pret sevi. Izstādes apmeklētāji un mākslas profesionāļi atzīst, ka šī ir nozīmīga izstāde gan Ģēlža, gan Latvijas kultūrvides kontekstā. Tāds globālisms lokālajā vidē, to valodu, ko viņš izkopj, mākslinieci, ko viņš ir kā, var just tas dialogs ar globālo pasauli, ko viņš veido. Ar visiem elementiem, niansēm, detaļām, tehnikām, krāsām. Viņš veido šīs saiknes ar, es neteikšu, globāliem kontaktiem, ar globālo vērotāju, kurš meklē to domu, ko viņš rada. Un tā doma ir tas intelekts īstenībā. Indriķa Ģēlža metāla skulptūra Skim laikmetīgās mākslas centrā ieguļas paša radītā vidē, un tur tās būs skatāmas līdz 8. oktobrim. Anete Ašmane Vilsone, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.